Šovakar telefonu likšu nost, jo rakstīšu par tikšanos. Es rakstu par to, ka ceļi ved citur, un ceļā mēs satiekam kādu citu. Mēs nezinām, kas mūs sagaida rīt, nezinām, kuru nāksies iepazīt. Varbūt viņa sejā būs mati, un viņa uzkries virsū pati, pati. Un ja nu viņa stāvētu pieturā, vai tu vispār ietu klāt, ko? Vai tu zinātu, kas tevi jārunā, pirms viņa iekāpa un aizbrauc tālumā? Tu nezini, es arī nē, es varu tikai sarīmēt, tāpēc telefonu tagad likšu nost, lai jūs sauktu tostu par nesatikšanos. Laiks pie tevis mani aizvēdīs, un ja neredzēsimies, tad tiksimies tu. Sākumā viss šķiet vienkārši, jau iztēlojies, kā tu ietu klāt. Un ko tu teiktu, ja tu pienāktu, kad klusums piezogs nemanām? Šobrīd tie ir lieki vārdi, jo savās domās esmu tālu prom. Cik patiesībā tālu viens no otra, mēs neviens nesaprasta to. Laikam tam tā ir jāpaliek, jo kādu citu tev ir jāsatiek. Lai arī tagad tas negodīgi šķiet, visam ir savs laiks un īstā vieta. Varbūt tiksimies, kaut kad, kaut kur. Laiks pie tevis mani ieraudzīju zeltā. Vai varbūt man tik likās zelts? Lai iet kā nācis, vai man žēl, ka es tevi ieraudzīju zeltā. Un krita saule pušu šķeltā, un plīsa gredzēnas nepaceltas. Un aizgāji tu vienā zeltā. Vai varbūt man tik likās zelts?